Mums vajadzēs izlemt, kā nākošais gads izskatīsies mūsu dzīvoklis. Ir kāds priekšlikums? Jā, te jābūt virtuvei. Un tur vannas istabai. Iedzīvotāju padomes ir tādas brīvprātīgas cilvēku grupas, kur cilvēki ir gatavi sanākt kopā, lai aizstāvētu savas teritorijas, vienalga vai tā ir pilsētas daļa vai pagasts intereses. Un kurš dzīvos šeit istabā? Pašvaldību padomes varēs izskatīt šādus jautājumus: teritorijas labiekārtošanu, apgaismošanu un uzturēšanu, parku, skvēru un zaļo zonu ierīkošanu, izglītības jautājumus. Vai tavā pašvaldībā ir iedzīvotāju padome? Tajā parasti būs aktīvi cilvēki, kuriem rūp, lai dzīve pašvaldībā būtu droša un ērta ikvienam. Ja nav, tas ir īstais brīdis doties uz pašvaldību un ierosināt tās izveidi. Mūsu pašvaldībā, es esmu no Dienvidkurzemes. Tas, kas trūkst mūsu pašvaldībā, man liekas, mēs esam bišķiņi pa lielu, lai cilvēks, kurš sēž attālināti no problēmas, sajustu to pašu problēmas lielumu tieši tādā pašā veidā, kā sajūt cilvēks, kurš dzīvo tai problēmai blakus. Manuprāt, ir cilvēki ar labu iniciatīvu un deksmi kaut ko darīt, bet ir atkal ļoti daudz kaut kādas neskārtotas lietas vienkārši pašvaldības šobrīd struktūrā likumos, kas pārlieku ierobežo un līdz ar to bremzē vienkārši to attīstību, kas varētu notikt ātrāk.